Ai! Čau! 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 Podziņu vajadzēs? Vajadzēs, jā. Vajadzēs. Vajadzēs, super, paldies. Zorgus! Jā, tu man dod es uzreiz runāju. Jā! Kolosāli! Kā jūs jūties? Jūs tagad esat vlogā iekšā, jā? Es jūs tagad filmēju vlogā. Vai kāds grib nebūt vlogā? Paceļiet lūdzu roku. Trīs cilvēki, tad jūs izņemt sārā. Kādas emoji jūs gribētu, lai uzlikt virsū? Šito, ja? Ok, labi, skaidrs. Tā, nostāj muļķošanās, ķeramies pie lietas, jo cilvēcībai nekas muļķošanās nav vajadzīgs, vai ne? Tā. Kad es prasīju, kā jūs jūtaties, vai kāds tā reāli nopietni padomāja, kā es šobrīd jūtos? Bija kāds, kas nopietni padomāja? Paldies liels! Tātad šis ir nelatviskais sektors, ok? Tātad tas, kas atbild, tas, kas runājās. Ok, tātad man sauc Zorgus, un es 7 gadus esmu izglītības jomā, pirms tam 15 gadus biju medijos, ko varbūt jūs bijāt ievērojuši, bet pēdējos 7 gadus es ļoti daudz darbojos izglītībā ar skolotājiem strādāju, ar jauniešiem strādāju un arī ar uzņēmumiem strādāju. Un viena no fundamentālajām lietām, kas man parādās šajā visā, ir tas, ka vai mēs esam cilvēcīgi pret sevi. Jo patiesībā, tad, kad mums ir kaut kādas seks un problēmas darbā, patiesībā man ir aizdomas, ka tas iemesls ir mūsu nemāka būt cilvēcīgiem ne pret sevi, ne pret citiem. Tāpēc man jautājums būtu šāds jums. Cik no jums teiktu, vai varat pacelt rokus tie, kuri ik pa laikam sevi darbā nodzen tā kā zirgi un domā, ka Dievs, nu kāpēc es tā ņēmos? Varat pacelt rokus, kuri darbā sevi ik pa laikam nodzen tā kā zirgi? Ok, balkons vairāk sev nodzen. Ko tas nozīmē, Dievs? Ok. Un tagad otrais jautājums, vai tad, kad jūs nodzināt sev kā zirgi, vai jums ir sajūta, ka jūs arī principā to prasīt no citiem, no saviem kolēģiem, no saviem padotajiem? Var pacelt lūdzu rokas, kur arī prasa, lai citi dar un ritī kapā un var nodzīt sev tā kā zirgi? Ok, mums ir atzīšanos, ir problēmas, bet principā droši vien viss ir kārtībā. Kā jums liekas, no kā tas nākās, ka mēs varam tādā veidā tā kā sevi dzīt? Kāpēc? Mazvērtības komplekss, ja? Ok. Tradīcija, šis ļoti skaists vārds. Senā latviešu tradīcija būt par zirgu. Starp citu lūk, kāpēc lietuvieši mūs sauc par zirgu galvām? Reāli nebija aizdomājies. Ok. Ko es ar šo visu gribēju teikt? Es gribēju teikt, ka tad, ņemot vērā, ka izglītības sistēmā es 7 gadus ar to darbojos, tad es redzu, ka izglītības sistēmā mums tiek ieliks tāds viens no lielajiem pamatiem par to, ka tu atnāc pirmajā klasē uz skolu. Un ir kādam bijusi sevi, kad negribās iet uz skolu? Visi paceļ rokas, ok. Un kas ir tajā brīdī, kad mums negribās iet uz skolu, mums ir kaut kāda sajūta, tā ir reāla sajūta, vai ne? Tur ir vientulība, tur varbūt ir kaut kāds bullings, tur ir tas, ka tu neredzi jēgu tam visam. Vai mums ir iespēja šo jautājumu adresēt, vai mums ir iespēja par to runāt, vai mums ir iespēja tur kaut ko mainīt? Ir iespējams? Nosacīt. Man bet ir aizdomas, ka tur tas nosacīt ir ļoti mazs, tāpēc ka, ja piemēram es savai mammai pirms cik tur gadiem, kad es gāju skolā pirmā klasē pateiktu, māti, mums vajadzētu parunāties. Man ir tā, man īsti šobrīd uz skolu negribās iet, jo man liekas, tas nav man. Man ir kaut kas cits jāmācās. Es skatos uz tevi, mammu un tēti, un es redzu, ka jums dzīvē kaut kas cits ir vajadzīgs, ka man tas nav jāmācās. Un mamma tā, ļoti laba saruna dēliņa, parunājam par šo. Tiešām parunājam. Un tad māte iet uz skolu un es direktoru. Ziniet tā, manam dēlam, viņš ir hiperaktīvais, es biju tiešām hiperaktīvais, viņam vajadzētu mācīties bišķiņ savādāk. Un es zinu, ka bērnam tagad vajadzēs komunikācijas prasmes dzīvē, tāpēc, ka arī attiecībās vai komunikācija, vai ne, darbā vai komunikācija un tā tālāk. Un man māte pārliecina direktoru, un tad es mācos sev labā veidā, un es esmu cilvēcīgi sadzirdēts. Tā nebija. Mana māte, principā, pateica, saņemies lupata un bliez. Ko mēs iemācījāmies? Mēs skolā iemācījāmies vienu ļoti, ļoti svarīgu lietu. Kas ir pirmā prasme, ko mēs iemācāmies skolā, jūs zināt? Piecelties? Es nezināju, ka es to iemācījos skolā. Ok. Mūsu izglītības sistēma, varētu būt statistiskie pētījumi, kurā valstī bērni labāk pieceļās. Ok. Pirmā prasme, ko mēs iemācāmies skolā, ir sēdēt. Kas ir paradoksālā kārtā, tā kā antagonisms tam visam, ne? Tā sēdēšana savā ziņā tas, ka es
mēs esam bērni, mums ir 7 gadi pareizi, mēs gribas ņemties, kustēties, darīties un un mums jāmācās sēdēt. Tā ir prasme, ko mēs tiešām iemācāmies, un jūs tagad esat varonīgi sēdējuši šīs 2,5 stundas šeit. Jūs to, ne, 2 stundas, 1,5 stundu laikam, ja? Bet triks ir tagad tāds, ka mums vajag iemācīties skolā un vispār vajag iemācīties būt cilvēcīgiem pret sevi un iziet ārā no šīs kaut kādas tādas rāmja gribaspēka. Jo gribaspēks ir tas, ko mēs iemācāmies skolā, un jūs visi, mēs vairums visi mākam kapāt ar gribaspēku. Pareizi? Tātad kāpēc mēs mākam sevi nodzīt kā zirgi? Tāpēc ka? Mums ir zirgu gribaspēks! Mums ir vienkārši zirgu spēks, mēs esam zirgu gribaspēks. Un tad lielais atslēgas lieta ir tāda, tad, lai mēs nebūtu tie, kas runā vienkārši muļķības un pa tukšo, ka es prasu jums, kā jūs jūties, vai kas no jums var piefiksēt, ka jums šobrīd uztver ir ritīgi nogājusi uz laiku, jums ir grūtāk uztvert, ko es saku, ne tikai tāpēc, ka es runāju muļķības, vai tāpēc, ka es runāju ātri, bet ka jums ir grūti uztvert, tāpēc, ka kaut kāda apstākļa dēļ jūs jūties sliktāk. Jūs varat to piefiksēt? Kāds ir fiksējis šobrīd to? Okay. Vai jūs kaut ko darat ar to? Tad iznāk ārā kaut kāds vēl viens lektors, iespējams, iepriekšējā lekcija bija kolosāla, iznāk vēl viens lektors, un jūs jūtat, jā, es tur 20 minūtes līdz pusdienām. Bija kādam tāda sajūta? Pasliet uz rokas, kuram bija tāda sajūta, jā, es tur vēl 30 minūtes līdz pauzē. Kas par gribaspēku šajā zālē ir? Tas ir apbrīnojami. Ok, viens mazs pētījums. Es ik pa laikam to stāstu visos savos kursos, kā treneris strādājot, tad Izraēlā, es ceru, varbūt jūs esat dzirdējuši, tad noklausieties vēlreiz. Izraēlā ir tāda komisija, kas atbrīvot ieslodzītos pirms laika no ieslodzījuma, ja viņš ir labi uzvedies. Tad 8 cilvēki sēž pie viena galda, viņi 6 minūtes izskata katru ieslodzītā lietu un pēc tam pieņem lēmumu, atbrīvot vai neatbrīvot pirms laika. Ja? Teiksim, viņiem ir bijuši 8 gadu sots un viņi var atbrīvot pirms, pēc 4 gadiem, tāpēc, ka ir labi uzvedies. Tātad atnāk viens zinātnieks un saka, es gribētu papētīt, vai jūs objektīvi lemjat šo cilvēku dzīvības, šī cilvēku dzīves. Garš strīds, ko jūs apvainojāt tie zinātnieki, nu tie profesionālie juristi, ja tur, ak Dievs, ko jūs mums tagad pārmetat, bet labi ielaiž, un tad ir pētījuma rezultāts. Viņi izskata šos jautājumus nerezultatīvi, neobjektīvi. Kā jūs liekas, kas bija cēlonis? Kas? Neielaists. Es tieši reāli nesadzirdu. Ko jūs sakat? Nē, tas nebūs tas. Atbildi ļoti vienkārši. Tad viņiem pirms ešanas pauzes viņi attaisnoja vienu daudzumu cilvēku, un pēc ešanas pauzes attaisnoja citu daudzumu cilvēku. Tad kas bija iemesls? Vienkārši ešana. Vienkārši ešana. Tad glikozes daudzums asinīs, kā mēs uztaram informāciju. Un kā, tad iedomājamies, ir 100%, viņi attaisno un 0% neattaisno neko. Viņi attaisnoja pēc ešanas vairāk vai mazāk? Kāpēc? Labs jūt, labāk jūtās, vai ne? Jūs tagad esat bišķi pēduši, visi esat pēduši? Ok. Latviešu vārds nā. Vai jē. Tad šiem juristiem, kas ir augstākā līmeņa juristi, kuriem nav kāds Somālijas bats tur, nosauciet ciparu, kā jums liekas, no 100%, cik viņi attaisnoja pēc sēšanas. Cik jums liekas, cik procenti nāk prādā? 60, 80, 30, ok. Un cik attaisnoja pirms sēšanas? 20, 30, pus mazāk, ok. Atbilde tāda. Pēc sēšanas attaisnoja 64%. Pirms sēšanas tuvu 0%. Ko divas morāles? Pirmā vistrakākā morāle. Viņiem likās, ka viņi izskata to adekvāti. Tad arī mums šeit, ja mums šobrīd ir tāds, ak, Dievs, man gribētu kaut ko iekost vai kaut ko uzēst, jums liekas, ka jūs saņematies ar gribaspēku. Un jums liekas, ka jūs esat adekvāti. Bet mēs neesam adekvātajos brīžos. Numur viens un numur divi, mēs to nepiefiksējam vispārā. Mēs nefiksējam. Šie cilvēki lem citu cilvēku dzīvības, viņi to nepiefiksē. Tāpēc jums šobrīd ir sagatavots vislielākais šo elements, kas vispār ir iespējams vispār lekciju vēsturē. Vai mums ir konfekts gatavs? Kas tas pa jā? Skaļāk jā. Ok, aiziet konfekts. Tad reku ir konfekta turzes, jā? Un padodiet lūdzu tās konfekts visiem tālāk un tā, jā? Ok? Jā! Aplausi! Es jau domāju. Lūk, kā var dabūt aplausus, Haralds, saprot?
Tas ir tik vienkārši. Es domāju, tev jau bija daudz aplaušu šeit, vai ne? Bet vienkārši konfektes, daudz konfektes. Nākošajā konferencē būs šnicelus. Ok, tā. Un tagad pie lekcijas. Ok, cik ir laiks palicis, citu var pateikt? Super, redzu, jā. Kamēr šī elegantā virtuves skaņa šeit ir, jā, es bišķiņ izstāstīšu to, ko es gribēju jums pateikt. Ok. Cilvēcīgums. Tad šis ir tas jautājums par to, vai mēs esam cilvēcīgi pret sevi un cilvēcīgi pret citiem, tāpēc skatam, tas, kam es ticu, ir cilvēcīgums būs uzņēmuma individuāli katra cilvēka sekmju atslēga. Cilvēcīgums būs arī uzņēmumu sekmju atslēga. Ko es to gribu pateikt? Mēs esam šobrīd jaunā ekonomiskās attīstības posmā iegājuši. Tātad sākumā bija agrārā ekonomika. Tad visi cilvēki strādā kaut kādos laukos, visi dara ar savām rociņām lietas un tādā veidā nopelna sev iztiku. Nākšais posms ir industriālā ekonomika. Visi cilvēki no laukiem pārceļās uz fabrikām un arī ar fizisko darba, pelna, naudiņu un tā tālāk. Un tad ir zināšana ekonomika, kur tagad ir tāds jaunums un visi izglītības sistēma tagad pielāgo zināšanu ekonomikai. Tad zināšanas ir ofisos, savas smadzenes, ko tu proti tieši tavā domāšanas režīmā. Ja? Tātad šīs ir tās trīs attīstības fāzes, kurām mēs esam gājuši cauri. Zināšana ekonomikā mēs joprojām esam, daļai arī industriāla ekonomikā, bet ir sākusies un jau labu laiku ir sākusies ceturtā. Un tas ir tas lielais triks, kāpēc tā cilvēcība tik ļoti svarīga. Šis ir ļoti burvīgs grafiks, varētu viņu ļoti skaidrot skaisti, vai ne? Viņš ir ļoti smieklīgs, pareizi, ļoti interesants. Tas ir no Amerikas darba ministrijas tāds dokuments, kurš skaidro, kuras profesijas pazudīs tuvākajos gados, tāpēc, ka nāk iekšā mākslīgais intelekts un automatizācija. Ļoti īsti sasumēt, kas tur ir rakstīts, tur ir stāsts par to, ka aizies visas tās darbības, kas ir rutinizējums, un paliks principā visas tās darbības, visas tās industrijas paliks, kur ir cilvēciskās attiecības. Kā piemērs ir skolotāji, medmāsas, konsultanti, dažādi veidi palīgas, cilvēku miedarbībā ļoti, ļoti svarīgi. Tās profesijas paliks. Piemēram, tas, ko Haralds dar, kā vadītājs, iespējams, tur nenāks kaut kāds robots, kas tur taisīs joks, bet tiešām būs kaut kāds cilvēks, kā Haralds, kas kaut ko stāsta citiem cilvēkiem un tā tālāk. Ja? Un tagad, lai mēs saprastu, kāpēc tā zināšana ekonomika, kas ir nosīti, tiks aizstāta ar šiem mākslīgā intelekta un robotizācijas lietām, lūkšu tā vienkārši vien ļoti neadekvāta bilde, bet tā bilde ir, kā piemēram, iedomāsimies, kas ir cilvēks, kas ir izcili mācījies skolā. Tad viņš ir izcils matemātikā vai fizikā vai ķīmijā, bet principā viņš ir zinātnieks, vai ne? Ja tu esi izcils mācījies skolā, tu principā beigās esi zinātnieks. Un tad iedomājieties, tad šī ir zinātnieki, kas tieksim no Stanfordas universitātes, vai no Jēras universitātes, vai no Latvijas universitātes, kaut kāda pasaules līmeņa zinātnieki. Viņi sanāk kopā un nedēļu domā pie viena jautājuma. Viņi ir ritīgi kapā, viņi ēd visu laiku konfektes, viņi visu laiku labi jūtās, viņi ritīgi kapā nedēļu. Un viņi atnāk ar tādu ļoti labu risinājumu. Mēs darīsim tā vai šitā. Ziniet, cik ātrā laikā tu izdarīsi viens kompjuters? Pie tāda paša risinājuma kompjuters var nonākt 5 sekundes laikā. Tāpēc, ka informācijas apmaiņa mūsu bioķīmijā, kur mēs esam, mūsu smadzenēs ir simtiem tūkstošiem reizi lēnāk nekā elektroniskajos aparātos. Tātad šie vis jaudīgākie pasaules zinātnieki, vienkārši viņi nobāla nedēļas laiks pret 5 sekundēm, ko izdara viens kompjuters. Un tāpēc, ja jūs gribat saglabāt savus darbus, savus kompānijas un arī saviem bērniem iedot iespēju strādāt, tāpēc labā ziņa ir tas, ja jūs gribat attīstīt sevi to cilvēcību un saprast, kā viņa aiziet. Tāpēc, ka mēs šobrīd esam cilvēku ekonomikā, human economy, kur sirds ir darbā un attiecībās. Kur es vienkārši, es esmu ļoti profesionāls cilvēks un es izdaru savu darbu, es esmu eksperts un es zinu to un to un to, bet mēs paliekam par cilvēkiem. Ziniet, kas ir tēvs mūsdienu menedžmentam? Ziniet tādu personāžu kā Don Corleone? No filmas Krustēvs, ja? Kur stāst par mafiju. Ziniet, kāds bija tās filmas atslēgas tēze? Nothing personal, just business. Esmu dzirdējuši tādu, ja? Nekā personas, vienkārši biznes. Rezultāts, KPI, rezultāts. Automatizācija un roboti to rezultātu dabūs daudz ātrāk. Mums paliek cilvēciskie faktori, kādi mēs varam būt kā cilvēki. Tāpēc arī man ļoti patīk šīs konferences nosaukums cilvēku faktors, ka beidzot mums ir jāsāk pievērst uzmanību pašiem sev, jābūt cilvēcīgiem pret sevi un pret citiem. Un viens no trikiem, starp citu, ir, ja mēs neesam cilvēcīgi pret sevi, mēs nemākam būt cilvēcīgi pret citiem. Kā viens piemērs, cilvēks, kuram sāp, kuram ir kaut kāds grūtības uz sirds,
viņam būs tendence darīt pār citiem cilvēkiem. Jebrī cilvēks, kas ir iemīlējies un lido pa gaisu, viss ir rozā, rozā, viņš būs labs un omulīgs, viņš būs labs pret cilvēkiem, pareizi. Cilvēcība, mums ir jāmācās cilvēcību, jāmāk ielikt viņa darba vietā. Tātad divas lietas, ko es gribētu pateikt par to, kas būtu vajadzīgs vadītājiem un darbiniekiem. Vadītāji pamatprasme cilvēka ekonomikas laikmetā – empātija un komunikācija. Labā ziņa – viņas var iemācīties. Pirms gadiem, kaut kādiem 15, kaut kādi cilvēki man teica, saka, Dievs, Zargus, nu labi, man tur teica tajā vecajā vārdā, tu tik forši komunicē, to visi kārtībā, un es arī tāds, nu jā, es esmu forši. 10 balles, tik kaut kāds 8 un 9. Un tad, kad es pagāju tā bišķiņ dziļāk arī izglītības jomā un tā tālāk, un sāku bišķiņ godīgāks palikt pret sevi, es ieliku savu atzīmi 3. Ja es redzēju, cik daudz es nokļūdos, kā es nemāku pateikt nē cilvēkiem. Ir kādam dažreiz problēmas pateikt nē cilvēkiem? Ir kādreiz problēmas pateikt savam kolēģim vai vadītājam godīgu kritiku? Tā, lai viņš neuzcepās. Šitas ir smieklīgi, vai ne? Tātad komunikācija ir pirmā prasme, kas ir ļoti, ļoti jāstās vadītājiem un arī darbiniekiem. Es pārējais reizes plūdenu uz darbiniekiem, tāpēc, ka tur tas pārklājās. Tātad komunikācija kā pirmā prasme, un komunikācijā iekšā ir empātija, tātad saprast, kas ar otru cilvēku notiek. Motivēšana, tas ir jautājums šobrīd, ja? Kā motivēt cilvēkus, ir sevišķi jaunieši šobrīd, ne? Kur ir jautājums vienkārši, kā vispār kādas vārdas atrast. Un starp citu, vārdu atrašana arī tā ir empātija. Kādu vārdu es izvēlēšos, lai viņam kaut ko pateikt, lai viņu pārliecinātu, lai viņu iedvesmotu, un nevis, lai piespiestu. Okay? Būt mierīgam stresainā sarunā, tas ir vienkārši, vai nepareizi? Varēja pateikt pozitīvi, nē, vai kritiku, reko, kāds triks ir. Mums ir, es zinu, Latvijā ir uzņēmumi, lielie uzņēmumi, kur vienkārši vadītājs kaut ko pasaka un punkts un basta. Man kaut nesen bija darbs ar vienu lielo uzņēmumu, sabiedrisko uzņēmumu, es kā pārmaiņu vadības speciālists tur gāju iekšā, un tur ir vadītājs, kurš vienkārši saka savu taisnību. Mēs zinām tāds, vai ne? Es saprotu, ka te priekšā pirmajā rindē ir smiekli, kas to pateicu, liekam, tie ir tādi sāpi smiekli, vai ne? Dievs, tu saudzēji sevi, lūdzu, es cilvēcīgi pret sevi. Uzņemties atbildības sarunā, vēl viens punkts, kas ir, es nezinu, vai tur var no gala salasīt, uzņemties atbildības sarunā, viens no lielajiem trikiem ir, man vakar bija saruna, kur es nokļūdījos. Tas cilvēks, kurš šeit ir, kurš bija tajā sarunā klāt, ir šeit zālē, es nerādīšu viņu ar pirkstu, bet es reāli nokļūdījos. Mums jāatcerās, ka ideālu sarunu praktiski nevar būt. Tāpēc, ka vienmēr tu kaut ko uztrauksies, vai otrs bišķi uztrauksies, kaut ko nespratīs vai pārpratīs, bet tu vari uzņemties atbildību sev, tas nozīmē, ka tu uzņemies kontroli par to sarunu. Tev ir iespēja kaut ko mainīt. Pretējā gadījumā es vienkārši varu pateikt, mana draudzene neko nesaprot, viņa, kā var šitā runāt? Ir tā bijis attiecībās, ja, kad es, viņš jau neko nesaprot, viņš ir no tāds ģimenes. Kamēr mēs neuzņemies atbildību sarunā par to, ka es tikai caur sevis izmaiņu kaut ko var uzlabot sarunā, tikmēr mēs visu laiku būsim tādā aplī. Vienkārši būs vai cilvēks jāatlaiž no darba, vai vēl kaut kas, mums ir jāmēģina uzņemties atbildību sev un uzlabot savu to prasmi. Personiskajās attiecībās visu, ko es varu pateikt, esot kopā ar savu draudzienu kaut kādu 150 gadus, lai cik es ilgi esmu teicis, saka, Dievs, tu redzi, kā tu kļūdies šajā teikumā. Kamēr es nesāku pats kaut ko mainīt, nekas nemainās. Un tas prasa jopcik daudz pacietības. Jopcik daudz. Un pacietība man tas prasa tāpēc, ka es neesmu vēl gana labs meistars tajā lietā, man tas ir jāmācās un jāatīst. Ok, mācīt atzīt savus kļūdus. Ir kādam tāda problēma bijusi? Paceliet uz roku, jo zinat kādu vadītāju, kuram ir grūtības atzīt savus kļūdus. Paceliet uz roku, kuri zina kādu vadītāju, kuram ir grūti atzīt savus kļūdus. Wow, mēs esam gan izdevējis Jēzus Latvija. Te pacelās kāds 30 rokas, tikai 30 vadītāji, tas ir apbrīnojami. Ok, man bija viens no dramatiskajiem piedzīvojumiem, kad es sāku kā treneris strādāt. Es biju vienā valsts iestādē, un es ik pa laikam, kad es stāstu par komunikāciju, ilgu, ko es stāstu par smadzenēm, kāda ir smadzeņa struktūra. Un tur tajā auditorijā bija zinātņu doktori medicīnā. Un tagad atnāk tāds čalis ar ļoti normālu vārdu Zargus. Nu, restīvi, pēc visiem parametriem spokainis čalis bijušais komiķis, bijušais kaut kāds mēdī cilvēks, tad vēl ar dīvainu vārdu, un tagad stāstīs medicīnas speciālistiem par smadzenēm un par endokrinoloģiju. Un viena no lietām, ko es biju pievirksējis, ja man kāds auditorijā kādā brīdī saka, klausies, nu, manies tu tur kaut kur nokļūdījies. Ir tad bijis vienkārši nenormāls saspringts uzreiz. Nu, ka kāds tev auditorijā kaut ko sāk aizrādīt, vienkārši teikt panika nāk virsū. Jau tā ir panika uzstāties, vai ne? Un tad vēl kāds saka, nē, tas tev nav taisnība, tas nav taisnība, tas nav taisnība.
Un tad, kad es sadzirdēju, ka man būs jāuzstājās tur, kur tie medicīnas zinātņu doktori, man bija tā, ka es nosvīdu momentāli, pat pirms tā lekcija vēl mēnesi tur uz priekš bija. Un es atradu tikai vienu veidu, ko es varēju izdarīt. Un restīvi, man bija tik liela bailes no tiem cilvēkiem, jo man tā viena sieviete, kas organizēja to pasākumu, teica, klausies, mums ir tur tāda viena tāda speciāliste, tu viņu redzēsi, viņa ir tāda, viņa diezgan skeptiska uz tām visām lietām. Es sāku to lekciju, es viņu tiešām uzreiz redzēju. Tu tagad tienāc iekšā tajā zālē un tur sēž tāda. Un pirmās 20 minūtes viss gāja kā pa sviestu, un es jau, ziniet, tas trakās situācija, ka tu tā kā atbrīvojies. Tu tā kā likās, viss būs labi. Un tad es nezinu, kā viņi atrada manā ātrajā runas manierē to kādu iespēju iespraukties. Bet viņi tomēr iespraucās, un tas, nu tā, es domāju, to skaņu var atpazīt, vai ne tāds, sakiet lūdzu. Un, kad es sakiet lūdzu tāds atskan, es saprotu, svietris pa šito padusi. Sviedras visu kaut kur. Un ko es tajā brīdī izdarīju, es pateicu, lūdzu sakat, ja es kaut ko kļūdos. Tāpēc, ka es nevaru zināt visu, es neesmu Googles. Es tiešām arī joprojām kā treneris mācos, un ja jūs varbūt man pateiks kaut ko labu, ko es nezinu, es uzlabošu savu materiālu. Līdz ar to es palīdzēšu arī citiem cilvēkiem. Mani tas tā atviegloja. Man liekas, es esmu pielicis apmēram 20 gadus pie savas dzīves mūža. Ar to, ka es noņēmu stresu no tā, ka es uznākot augšā uz skatuves, ja kāds tagad no zāles nobļausies. Nē, tas nebija Izraela, tas bija Igaunijā. Es teikšu, apstīšos, ka es vairs necīnos ar to. Mūsu viena no lielajām lietām uzstāšanās bailēs ir tas, ka mums ir bail atzīt savus kļūdus. Restīvi, tie ir daži punkti par komunikāciju. Nākšais ir zini savu sirdsdarbu. Find your passion. Man liekas, ka ļoti daudz tagad, es taisu šāds kurs kaut kādu pusotru gadu, un tas ir apbrīnojami, cik daudz cilvēku vienalga kādā vecumā, 30, 40, 50 gadu vecumā, joprojām nezin, ko viņi grib dzīvē darīt. Tāpēc, ka mēs esam izvēlējušies darbu, kas ir vai nu dēļ naudas, dēļ statusa, nu tas tās cienījums amats, arots, vai arī dēļ varas, ka mēs varam kaut kādu varu realizēt. Tas ir ceļ policists vai vadītājs vai skolotājs, tur ir kaut kādu varas elementi visā. Un mēs neizvēlamies dēļ tā, ko mēs dzīvē gribam darīt. Un tāpēc mums bieži vien ir izdegšanas, tāpēc mums ļoti daudz, kas jādara ar gribas spēku. Un atrast savu sirdsdarbu var, ir metodika, tas nav vienā dienā izdarāms, vai būt cilvēcīgiem vajag zināt sev, bet tas ir izdarāms. Tas ir otrais punkts, ja? Trešais ir digitālās prasmes, tātad nākotnē ļoti daudz, kas būs saistīts ar aplikācijām. Es domāju, jau tagad, kur arī te viens uzņēmums, ko es zinu, kuriem pāriet ļoti daudz, kas uz digitālām jomām, taisa digitālos produktus un vakardien runāju ar jauniešiem, 20-24 gadīgi jaunieši, kuri stāsta, viņi mocās ar vienu projektu vadītāju, kurš nespot programmēšanas valodu, un viņi kā programmētāji skatās uz viņu, ar tevi runā zirgs, pieminēsim atkal zirgu, ja, kurš mēģina kaut ko paskaidrot, kas tur jātaisa, un restīvi nav nekāda kontakta. Bet tie projektu vadītāji, kas sapot programmēšanas valodu, viņi momentā var paskaidrot, nodot informāciju, un tā lieta uzreiz iet uz priekšu. Programmēšana. Ja? Okay, ceturtais ir prasme mācīties. Skatam diezgan vienkārši, ne? Tātad mācīties, kā es varu labāk, efektīvāk mācīties, vai es esmu vizuāliķis, vai es audiozāliķis, vai es varu mācīties online, vai man jāmācās ir klātienē, vai man jāmācās ir darot, vai man jāmācās ir to, kad es uzreiz kaut ko uzstājos pēc tam, ir ļoti daudz visādi niāņš, kā es varu mācīties. Un mums ir jāmāk to darīt. Un arī mācīt citus. Tā ir vēl viena lieta. Mums būs jāmācās mācīt citus pēc gadiem 5 vai 10 vai 15, es nezinu. Zviedrijā, starp citu, Norvēģijā pacēlās jautājums par mūža izglītību, ka visiem šie punkti tā kā būs jāmāk. Ok, nākotnes prasmēm, tad mēs taisam šos kursus, kas ir komunikācija un sirds prasmēm. Tas ir mūsu tāds sirds aicinājums, lai būtu mums visiem iespēja arī nākotnē vienkārši tajā globalizācijā pastāvēt, jo Latvijai pastāvēt šinī visā ekonomiskajā ietekmē, kas nāk no pasaules, tas nav vienkārši. Mane. Milzīgs paldies. Kā jūs jūties? Jā. Wow, līst. Skatās, bloga kameras salīja. Mana bloga kamera. Man bija reāli kauns sākt filmēt. Es domāju, ka Dievs, kas tas pa sviesi, es tā kā tāds jaunietis izskatos. Dāmas un kungi, kā man to teikt? Nu, Zorgus, es tev... Man baigi negribās. Ko tev negribas? Viestur, viss baigi parši. Paldies, tev, Zvargus. Jā. Var tikai viena lieta. Resti, par to, es ļoti atvainojos, ka tas Zvargus tagad ir man tas tāds vārds, un es zinu, ka tas ir neērti jums.
Šausmīgi nē. Bet triks ir tagad tāds, ka mēs no Padomju Savienības aizgājām, abi ļoti liela sajūta par to, ka mēs tiešām varēsim būt tādi, kad mēs esam, un mēs varēsim būt atšķirīgi. Un es esmu atšķirīgs, es ļoti atvainojos. It kā normāls, bet bišķiņ atšķirīgi. Un tajā ziņā mums jābūt cilvēcīgiem arī pret sevi, varbūt arī mēs kaut kur esam atšķirīgi. Un pieņemt citu cilvēku atšķirības. Paldies par jūsu cilvēcību. Paldies, Zorgus! Paldies, Lielsēm!